yüreğim kadın. Mağda öyle bir şey görüp sindiriyor kadın. Dur bu mama en anı alçı da ben zihine ver abi bırak. Ben zihin kamyon sesi de izgâş çağır. Raya, kur. Tieši tāpēc es priecājos, ka neraugoties ne uz ko, viss sāk pavisam nokārtoties. No šodienas mēs nekavējam skolu. Un tu pildīsi mājas darbu. Man jāraksta ziņojums bāriņu tiesē par to, kā jums iet. Olga iekšā? Viņas nav mājās. Es zinu, tu domā, ka es esmu vissliktākā māte. To piec, ka mums rītā nebūs mēs! Droši vien tā arī ir. A tu gudrā, pa krūmiem ar savu uči kupīsies. Kroči, mutrīt, nu viņš džūzes dabūja. Esot ar tavējo vienā mājā īsti bīrējusi.